VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. 1920. Gada pavasaris. Pirmās demokrātiskās vēlēšanas Latvijā. Beidzot pašiem savus parlaments. Satversmes sapulce. Tai priekšā diži darbi. Bet aiz muguras nežēlīga cīņa par varu. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Satversmes sapulces sanākšanas dienu 1. Māju mēs svinam kā valsts svētkus un deputātus cildeni dēvējam par satversmes tēviem. Kaut bija arī sešas mātes. Taču vēlēšanas diezko cildenes gan nebija. Tikko brīvību izcīdījušās valsts politiķi varas cīņās bija nemazāk kareivīgi kā karā. Un jau toreiz piekopa metodes, kas netīrās politikas ķēķī, ir cieņā joprojām. Cīņa notika starp klasiskajiem pretpoliem, kreisajiem un labējiem, socialistiskajām un pilsoniskajām listēm. Atšķirībā no šodienas divkopienu politikas, tolaik starp poliem nebija etniskā dalījuma. Partiju vide bija izteikti latviska, un mazākuma tautību sīkpartijas bija drīzāk labējas. Lielākie varas cīkstoņi – Latvijas sociāldemokrātiskā strādnieku partija un Latviešu zemnieku savienība. Vēlēšana iznākums to ilustrēja. No 152 vietām vairāk kā trešdaļu 57 ieguva zociķi, 26 zemsaviešu un vēl 17 viņu draugi Latgales zemnieku partija. Kaut pavisam parlamentā iekļuva 16 partijas un grupas, nevienai citai nebija vairāk par 6 vietām. Pārsvars bija labējiem, tāpēc par satversmes sapulces priekšsēdētāju ievēlēja zemsavieti Jāni Čaksti. Agrākajā muižniecības lantāgaikā bija sākusies neatkarīgās Latvijas parlamentārās demokrātijas ēra. Jaundzimusī valsts bija dedzīgi nocietusies pēc demokrātijas un vēlēšanas rīkoja lielā steigā. Jau februārī, knapi nedēļu pēc brīvības cīņu pēdējiem šāvieniem, Kārļa Ulmaņa pagaidu valdība nozīmēja vēlēšanu datumus – 17. un 18. aprīli. Vēlēšanu un pavalstniecības likumi bija pieņemti jau iepriekšējā vasarā – brīvības cīņu dunā. Vēl nu pat sprāga Bermonta šāviņu un tautu sauca uz ierakumiem, bet tagad pie urnām. Kara izmocītās Latvijas ļaudīm galvenā rūpe bija miers un labklājība, bet jo īpaši zemes jautājums. Vēlēšanas izšķīra lauki, ne Rīga. 4/5 iedzīvotāji bija laucinieki, lielākoties bezzemnieki, kas no jaunās varas gaidīja taisnīgu muižu zemju pārdali. Agrārā reforma kļuva par galveno partiju solījumu tematu. Par bezzemnieku lielākiem draugiem uzdevās sociāldemokrāti. Zemnieku savienību viņi lamāja par eksploatātoru saimnieku partiju, kam darba tautas liktenis nerūp. Taču kā savu lielāko kampaņas trumpi zociķi izspēlēja ko citu. Viņi pirmie un vispārliecinošāk iemēģināja arī šodien iecienītu balsu zvejošanas metodu. Tautā mīlētus inteliģentus kā saraksta lokomotīvas. Pašā kampaņas pīķī 10. aprīlī, tikai nedēļu pirms vēlēšanām, pēc 15 trindas gadiem, Rīgā atgriezās Rainis un Aspazī. Pūļa gaviļu un ziedu lietus pavadīti viņa ar auto no stacijas tik vesti cauri pilsētai, garām Raiņa Alma Mater un ģimnāzijai. Par godu šai dienai Rīgas dome, kurus ar citu nevadīja sociāldemokrāti, šo ielu pārdēvēja par Raiņa bulvāri, bet pusi Basteja bulvāra Aspazīs vārdā. Teju pie katras iestādes dižgaru auto apstājās un pieņēma sveicienus. Arī pie Nacionālā teātra, kur aktieri abus pavadīja līdz Pārdaugavai un mājās ienesa burtiski uz rokām. Protams, abus ievēlēja parlamentā. Taču politiskās ikdienas rutīnā viņus uz rokām vairs neviens nenēsāja. Rainis neslēpti gribēja kļūt par pirmo Latvijas prezidentu. Taču valstī, kura tika dibināta uz teātra skatuves, viņš kļuva vien par šī teātra direktoru. Un pamatīgi apvainojās uz savu partiju. Opozicionāriem sociķiem savu kampaņu izdevās pārvērst par visas tautas svētkiem, kuros gavilē pat citu partiju politiķi.
To Latvijā nav izdevies atkārtot nevienam. Zemnieku savienība, tā brīža varas partija, bija grūtākā situācijā. Tās stiprā puse bija Ulmaņa valdības spīdoši uzvarētās brīvības cīņas, Latvijas atbrīvošana, taču vājā mazais atbalsts gan bez zemniekos, gan Rīgā. Kurš turīgs rīdznieks gan balsos par partiju, kurai nosaukumā rakstīts zemnieki? Pagaidu valdības kuluāros tika izkalts nemazāk virtuozs politehnoloģisks plāns. Zemnieku savienība izlēma Rīgā savu listi nemaz nevirzīt, bet izveidot iluzoru alternatīvu – bezpartejisko pilsoņu grupu. Par tās līderi izvēlēja Ulmaņa valdības iekšlietu ministru, miljonāra Kristapa Berga mantinieku Arvedu Bergu. Listē ielika vēl vairākus turīgus rīdziniekus, arī rakstnieces Annu Brigadēri un Ivandi Kaiju, bet saraksta pirmie trīs numuri – zemsaviešu lokomotīves Čakste, Ulmanis un ģenerāls Balodis. Likums toreiz šādu kandidātu aizlieniešanu atļāva. Ievēlēšanas gadījumā Čakste un Ulmanis pieņemtu citos apgabalos iegūtos mandātus, bet Balodis nepieņemtu mandātu vispār. Un tādējādi parlamentā tiktu citi kandidāti zem viņiem. Plāns par viltus lokomotīvēm nostrādāja. Bērga Rīgas grupa parlamentā ieguva 6 vietas. Mazāk spīdošs padevās plāns par vēl vienu fiktīvu satelītu organizāciju, ko zemsavieši izveidoja trūcīgo laucinieku balsu zvejošanai. Bezpartijisko bezzemnieku un mazzemnieku grupa dabūja vien 2 mandātus. Zemsaviešiem pārmeta vēl kādu pazīstamu varas niķi – administratīvo resursu izmantošanu. Aģitācijas drukāšanai vajadzīgais papīrs toreiz bija deficīts. Atbildīgā par sadali – Ulmaņa valdība. Nav jābrīnās, ka tieši zemsaviešiem bija visvairāk brošūru un bukletu. Kamēr pārējie – knapinājās. Un vēl kāds joprojām plaši lietots paņēmiens – it kā neatkarīgu avīžu drukāšana. Protams, tikai līdz vēlēšanām. Zociķiem tādas bija 4, LZS tikpat, bet ar to nepietika, vajadzēja pakļaut arī lielos mēdījus. Lasītākā avīze tolaik bija Latvijas sargs, izveidota brīvības cīņu laikā pagaidu valdības atbalstam. Pirms vēlēšanām zemsavieši patrieca sev nepakļāvīgo redaktoru Artūru Kroderu un valdības oficiozu pārtaisīja par savas partijas oficiozu. Grūtāk ietekmējama bija cita populāra avīze – Benjamiņu jaunākās ziņas. Benjamiņa bija izslavēta ar savu piesardzību un gudrību nejūkties svešos ratos. Iespējams, arī tas viņiem palīdzēja jau drīz kļūt par ietekmīgākajiem izdevējiem un apmesties lepnajā tirgoņu fābu pilī. Jaunākās ziņas bija bez šaubām lojālas jaunajai valstī un mudināja vēlēt. Nevienu konkrētu partiju priekšā nelika. Kaut starp rindām bija viegli nolasāmas simpātijas tādēvētajiem trešajam vidusceļam – mēreni pilsoniskajai demokrātu savienībai. Tās ideologi bija literāti Kārlis Skalbe un Jānis Akurators. Kampaņā viņi runāja par politiskiem ideāliem un valsts glābšanu no iznīcinošajiem politiķu kariem. Vēlēšanās guva 6 mandātus un Skalbe rūgti rezumēja. Politiskās partijas mūsu valstī vēl ir par agru. Tautā vēl trūkst politiskās domāšanas. Mums rakstniekiem atliksies tikai aprakstīt Zemnieku savienības ministru garastāvokli un banketus, citēt tostus un rakstīt garus interviju. Tautā tiešām Skalbe atminas vairāk kā spalvas ģēniju. Arī ar viņa akmenī cirstajiem vārdiem – tēvzemei un brīvībai. Tieši šis, nu pat brīvības vārdā nosauktais laukums, tolaik bija Rīgas vēlēšanu kauju centrālais rings. Nemitīgas sapulces, ķildes, kautiņi, trotuāri nolīmēti un aprakstīti ar uzsaukumiem – nabaga Rīgas sētnieki. Brīvības pieminekļi te, protams, vēl nebija. Tā vietā vairākus metrus augsts granīta postaments, uz kā vēl nesen zirgā bija sēdējis Pēters I. Avīzes ironizēja, ka tagad piemineklis ir ievērojamāks kā cara laikā, jo postaments no vienas vietas nolīmēts ar partiju aģitāciju. Un dabiski goda lieta bija savu lapeli uzlīmēt pa virsu konkurentam. Politiskās kultūras līmenis bija zems, pat zemisks. Zemsaviešu avīze Brīvā zeme apsmēja vācu vēlētājus par viņu disciplinētību. Visvairāk pie vēlēšanām piedalās vācieši, nāk kropļi un tizli, pat ārprātīgie balso par viņiem. Latgales zemnieku partija lielīja savu listi – bez kādu socialistu, bez kādu svešinieku. Nav tur ne žīdu, ne muižnieku, nav krievu draugu. Iedarbīgākā vēlētāja makšķere bija dzīves tikšanās, tā sauktās tautas sapulces. Rekordists bija Ulmanis, dienā pagūja būt pat 3 vietās. Presi apbrīnoja viņa oratoru talantu un politisko seksapīlu. Mītiņos tumši iededzis un aizsmacis, ko pats jautri komentēja – lai balss beigta, kad tik dziesma vesela.
Pēc Tūmaņa dziesma varēja būt arī nodziedāta. Dienu pirms vēlēšanām viņš netālu no Lubānas piedzīvoja atentātu. Uzbrucēji, domājams latviešu komunisti, ar dinamītu nogāza ceļmalas priedi tieši uz Ulmaņa auto un atklāja uguni. Premjers ar sargiem paguva izlēju, atverties grāvī un atklāt masīvu pretuguni. Burlaki lēdās lapās, Ulmenis sēdās atpakaļ auto un sapulci Lubānā nokavēja vien par pusstundu. Citā atentātā Cēsīs tika nogalināts sociāldemokrāts Kārlis Kurzemnieks, un partijai savu biedru apraudāšanu un konkurentu vainošana kļuva par teju visskaļāko kampaņas meldi. Bet vispostošākais terora akts nogrānda jau satversmes sapulces darbības laikā – 21. Gada 16. Oktobrī. Tovakar šeit bija plānota pieņemšana par godu Somijas parlamentāriešu vizītei. Kamēr abu valstu deputāti operā vēl baudīja uguns un nakts izrādi, īsta uguns pārņēma Jēkabielas namu. Postījumi bija milzīgi, lielā zāle sabruka pavisam, un šodienas interjeriem nav nekā kopīga ar vēsturiskajiem. Izrādījās, tā bijusi ļaunprātīga dedzināšana, un vainīgais – ēkas galvenais šveicars, agrākais komunists. Komunistu partija aicināja boikotēt vēlēšanas, jo Latvijā plosoties asiņēns terors. Patiesībā Latvija vēl labi atcerējās Stučkas valdības sarkano teroru pirms gada, un komunistu boikotam bija pretējs efekts – milzīga vēlētāju aktivitāte. Ja nīstie komunisti kaut ko nīst, tam jābūt labam. Par spīti prastajai kampaņai, satversmes sapulce bija pirmā taisnīgi izraudzītā visu Latvijas tautu pārstāvniecība – pašu likteņu lēmēja. Gandrīz 85% vēlētāju aktivitāte. Vēl lielāka ir bijusi tikai pirmajās atjaunotās Latvijas saimes vēlēšanās 93. Gadā. Bet visās nākamajās, gan pirmās, gan otrās neatkarības laikā aktivitāte arvien kritusies. Nu jau tā ir zem 60%. Kāpēc pieprasījums pēc demokrātijas krīt? Čērčils teicis, labākais arguments pret demokrātiju ir 5 minūšu saruna ar vidējo vēlētāju. Es drīzāk teiktu, ar vidējo politiķi.